Sveiki, mani sauc Evija Kropa, esmu Svedbank Finanšu institūta eksperta un šodien arī Finanšu laboratorijas spēles vadītāja. Finanšu laboratorija ir izglītojoša spēle par un ap naudas prasmēm. Un, kā jau spēlē pienākas, ir arī noteikumi. Tās būs salīdzinoši vienkārši nosacījumi trīs kārtas, kurās dalībnieki pelnīs punktus un uzvar tas, kam attiecīgi vairāk punktu. Ja jau spēle, tad tai nepieciešami arī dalībnieki. Un man liels prieks šodien iepazīstināt ar maniem viesiem, par kuriem es droši varu teikt, ka viņi mīl Latviju. Ja? Un man liekas, tikpat droši es varu teikt, ka Latvija pilnīgi noteikti mīl viņus. Tātad liels prieks sagaidīt Janu Duļevsku, TV raidījumu vadītāju un vien burvīgi dāmu. Paldies, arī, paldies. Labdien. Un, protams, Valters Krauz, kurš arī dzen TV personību un pasākumu vadītājs un viens burvīgs kungs. Paldies. Labdien. Nu, lūk, liels paldies Jāna un Valter, kad piekritāt šodien ierasties un izaicināt sevi finanšu jautājumos. Un šīs finanšu laboratorijas spēles tēma ir budžeta plānošana. Un tad uzreiz ķeroties pie lietas, tā kā bez pauzītes, bez iesildīšanās, man ir pirmais jautājums, uz kuru jums vienkārši jāatbild ar jā vai nē, dziļi nedomājot, un galvenais nedziļinoties detaļās. Ja? Jums nekas nav jāpaskaidro. Tad, vai esat apmierināti ar savu finanšu situāciju? jā, nē, es kaut kā nevaru iekļauties. Īsi varat... un skaidri. Var... Varēja būt nedaudz labāk. Jā, bet varēja būt nedaudz. Jā. Ļoti labi. Bet patiesībā skatītāji, ja es jums uzdotu līdzvērtīgu jautājumu, vai jūs ar savu finanšu situāciju esat apmierināti, atbildi būtu kāda? Jā, pilnīgi noteikti. Vai arī tā varētu būt labāk? Jā, bet varētu būt labāk. Vai pilnīgi noteikti nē. Bet patiesībā izrādās, ka puse no jums atbildētu varētu būt daudz, daudz labāk. Par to liecina mūsu pētījums. Nesen veiktais arī, kad sabiedrībā puse no iedzīvotājiem nav apmierināta ar savu finanšu situāciju. Un tajā brīdī, kad tu esi neapmierināts, kas tad notiek? Tev ir, zināms, stresa līmenis, trauksmes līmenis. Ko darīt, lai to mazinātu? Man ir vienīga atbilde – budžeta plānošana, vai ne? Un par to tad mēs arī šodien parunāsim par un ap budžeta plānošanu. Tātad, pirmā spēles kārta, ķeramies klāt, un pirmās kārtas nosacījumi ir sekojoši. Nolasīšu apgalvojumu, uz kuru jums diezgan arī ātri un spontāni jāatbild jā vai nē. Ja? Nekāda personības dalīšanās. Vai nu jā, vai nu nē. Un, attiecīgi, pareizā atbilde dod jums vienu punktu, nepareizā atbilde nedod neko. Ja? Nu, tad aiziet. Pirmā kārta un pirmais jautājums. Jo mazāk naudas, jo mazāka jēga to plānot. Ja? Vai nē? Nē. Jo vairāk naudas, jo lielāka uzmanība tai nepieciešama vai kā? Kāpēc jūs atbildējāt ar nē? Tieši tad ir jāsāk plānot, tāpēc, ka nav tās ar naudas, kaut naudu, kas nav. Arī var operēt. Arī, protams, jā, bet arī. Jā, vai ne? Protams. Jā, tieši tā, gan var operēt, gan... Gan vajag. Jā, gan vajag. Jā. Bet, jo mazāk nav, tad jāsāk plānot, lai būtu pēc tam vairāk naudas. A, jā, ļoti labi taciņas būvēšana. Desmit, jā, sēdīt. Bet, liekas, ka ļoti bieži tieši, nu, sabiedrībā valdītās priešas, nu, kāda jēga, ja man tos dažus 10 eiro stundī pa labi, pa kreisi, ja tāpat jādod par rēķinu, bet tā viss būs nav. Bet no 10 eiro iegūdu 5 kaut kur. Tam ir. Un re, kur ir, kur ieguldīt. Nu, tad ejam tālāk. Aiziet, plāns jau ir. Tātad otrs apgalvojums. Krāt var tikai tie, ka mēnešu beigās kaut kas paliek pāri. Nē. Kā sakrāt, ja nekas nepaliek? Bet var būt atrast kaut kādu veidu, uz ko tajā mēnesī tērēt mazāk. Jā. Katram tas droši vien ir savs vai cits, vai ne, bet, nu, nezinu, var no kaut ko atteikties. Var vienu mēnesi paēst kartupeļus. Jā. Vairāk kā parasti latvieši. Es dažkārt arī aprēķinot un saprotot, ka es tajā mēnesī neiekļaušos visā, ko es vēlos. Es tieši no kaut kā arī atsakos, kā Valters teica, vai arī sāku jau laicīgi ieplānot, ko es varētu atlikt. Nu, tieši tā, jo man liekas, ja tu visu laiku gaidīsi, kad pēkšņi paliks kaut kas pāri, nu, tas tā nebūs. Laikam var arī nekad tas var tad es varu aizbraukt uz kafiju pie Janas, jā. Lai pašam tā kafija tajā mēnesī mazāk jāpērk. Jā. Ļoti labi doma. Savukārt es pie tevis varu aizbraukt. Nākamajā mēnesī jābrauc pie Valtera. Uz nedēļu. Uz nedēļu. Labi, trešais apgalvojums. Tātad, uzkrājumi ir domāti tikai neparedzētiem tēriņiem. Tā man jādomā tagad tā. Tā.
Ne, nu, bet... Es domāju, ka nē. Nu, jā, aiziet. Uzkrājumi ir domāts tikai... Neparedzētiem tēriņiem. Nē, nu tas gan nē. Nu, tad jā, gan nē. Jo... Kāda ta jēga man krāt, ja es to jā. Varu tikai vai ne ekstra brīdī? Es jau krāju, tāpēc, ka es gribu aizlidot uz mēnesi. Jā. Tieši tā, jo tad, ja es kaut ko gribu, tam jau taču es arī mēģinu sakrāt. Bet ja man ir, nav to uzkrājumi, piemēram, bet man ir neparedzamie tēriņi, kā tad tā? Tad, protams, viss pareizi, jā. Bet šeit vārdiņš ir tikai, jā? Un tad, man liekas, jūs ļoti labi ap divu uzreiz arī uzķērāt. Kad es to vārdu vispār neredzēju. Man vajag kā trīsreiz pārlasīt. Tu uzreiz saistīs to domu, tas arī bija pats svarīgākais. Forši, ejam tālāk. 51% Latvijas iedzīvotāji regulāri plāno savu budžetu. Nu, šeit jums jābūt ekspertiem, jums jau tie fakti par Latviju. Nu, vispār man nevar saprast. Man tomēr vairāk šķiet, ka nē. Man arī. Jo sāksim mēs... Gribētos? Jā. Bet varbūt, ka pat vairāk plāno. Jo es nevaru konkrēti pateikt, ka es pierakstu visu un plānoju tā konkrēti, bet savā galvā, savā prātā es visu kaut ko izplānoju. Nu šeit nav teiks, ka tu tas pieraksti. Nav, jā, tas nav konkrēti minēts līdz ar to. Es domāju, ka vairāk nē. Tā, tad tu šķiet, ka 51% Latvijas iedzīvotāji regulāri neplāno savu budžetu? Man arī bija nē, jā. Ka nē. Bet šoreiz atbildi ir jā. Mūsu tā. Svaigākais pētījums liecina, ka 51% iedzīvotāji norāda, ka plāno, bet tur tev, Jāna, pilnīgi taisnība. Norāda, jā. Ka plāno. Norāda. Jā, norāda. Nu, tā kā atzīstās vaidsirdīgas teikt. Respondent bet Jānai ir ļoti liela taisnība tajā par to metodu. Jo tad, ja mēs sākam tiešām skatīties, ko nozīmē plānot budžetu, vai nu, man pelnu tik aptuveni tērē tik, nu skaidrs, tā nav īsta plānošana. Jā. Jā, bet šeit vairāk stāsts par to, kā faktu. Kā faktu, jā. Bet metodu mēs, protams, varam izaicināt, nu, ka tur jau cita bilde parādās. Labi, ejam tālāk, piektais apgalvojums. Neparedzētās situācijās aizņemties pašam no sevis ir visātrāk un vislētāk. Nu, jā. Nu, tāda zelta patiesība. Nu, protams. Vai ne? Jo katru vēl... Ja es tev saku, Jānā izdot, tas ir tikpat kā no sevis. Jā, tas ir kadrīz, bet tieši tā es arī. Ja, nu, gadījumā ir situācija, ka man jāizņemas, tad zvans Valteram, un es zinu, ka... Un es zinu, ka var arī nebūt. Viņš var nebūt, bet es zinu, ka var pagaidīt. Bet šeit bija tā kā no sevis. Protams, bet, nu, protams, jā. Bet jūs jau esat kā tāds viens vesels kaut kādās brīžos patiešām. Labi, na, ejam tālāk. Sastais apgalvojums. Vislielākie tēriņi Latvijas ģimenēm ir par pārtiku, tad sako izdevumi par mājokli un veselību. Jā vai nē? Taisnība vai meli? Tieši pārtika, mājoklis, veselība. Jā, vēl, kā lai saka, pagājušā gada nogala un šī gada sākums. Bet man ir jāprecizēt. Tieši, teiksim tā, visbiežākie vai vislielākie? Vislielākie. Ir uzrakstīts. Par mājokli tagad tie rēķini ir... Mēs zinām, ka cik daudz no ienākumiem. Kas paņem lauks? Bet mājoklis ir komunālie tur iekšā arī, jā? Jā, pilnīgi noteikti. Es vienkārši mazliet gribēju precizēt par pārtiku primāri, protams, bet arī bet tas summas ir lielākas par izdevumu par mājokli un par... Bet tas ir vienā. Vienā, tātad vislielākie Latvijas tēriņi ir pārtika, mājoklis, veselība. Nu, šim, tas vienā, viss, jā. Bet... Nē, nav viss vienā, tāds trio, viens aiz otriņi, kas ir... Viens aiz otra, jā, kas ir būtiski, tad es sāku domāt, vai nav primāri mājoklis, Pirmā pārtika, otrais mājoklis, trešā veselība, taisnība vai nē? Es baidos vienkārši precizēt. Ne, baidies, bet atbildi, aiziet. Ja mums mājokli izdevumi par mājokli un par veselību ir lielāka nekā par pārtika tiešām izdevumi, tieši summā. Nē, nesumē viņus nekādīgi. Tad nesumē, tad jā. Tātad, es jau dziļāk. Tātad ir pareizi. Pārtika, mājoklis, veselība. Piedošanu, bet nē. Jā. Jo... Ja dzird, kā es konkretizēju, bet tas ir būtiski. Nē, bet tie jautājumi, kurus tu konkretizēji, šoreiz nevedināja tevi uz pareizo atbildi. Jā. Jo šajā gadījumā pārtika viskārtībā, tiešām lielākā mājoklis viskārtībā, tiešām otra nākamā lielākā pozīcija, bet trešā lielākā ir transports Latvijas ģimenēm. Veselība ir kaut kādā top 5-niekā, piektā vietā aptuveni. Ja? Tātad pārtika, mājoklis, transports ir tās trīs lietas, kurās Latvijas iedzīvotāji. Es par transportu tērēju daudz, ja, izrādās. Es netērēju, man atved reizes.
Nu, redz, tur jau tas vidējās sajūtas arī veidojās. Tātad, septītais apgalvojums. Ja kaut kam nevaru sakrāt, tātad es to nevaru atļauties un man tas nav lēmts. Tātad, ja nevaru sakrāt. Nē. Nē. Mēs vienmēr varam sakrāt un mēs vienmēr varam atļauties un vienmēr ir lēmts. Jā. Vai ne, Valter? Jā. Kaut mēs jau cik gadus plānojam aizbraukt no ceļojumā. Tur kaut kur tālāk, un mēs ļoti vēlamies. Nu, kaut uz to gulbeni aizbraukt. Jā. Jā. Nu, nevajag man tās Spānijas laukas. Tieši tā. Pareizi, jā. Trīs stundas gulbeni arī nav nevajag. Jā. Labi, taisnība, jā. Astotais apgalvojums. Drošības spilvenu ir prātīgi veidot kā ieguldījumu akcijās. Nu, šeit jau mēs tā kā... Nu, es nebūšu speciāliste, kas? Jo nekad nav šīs vai izmēģināts. Vai tu tā darītu vai nedarītu? Tev ir drošības spilvens un tu viņu iegūt akcijas. Tas ir prātīgi. Jā. Es šeit pasītrotu vārdu prātīgi. Jā. Varbūt iespējams, tas ka tā arī ir. Tas ir atslēga jautājums, jā. Un Valteris plivina nē. Pārliecinoši nē vai tu vēl tā? Nē, šaubīgi nē. Bet tomēr tā ir tava atbilde, vai ne? Bet tomēr man tas drošības spilvens, tā kā, jo ja tie būtu kaut kāda veida jā. Uzkrājumi mani, tad jā. Bet ja tas ir drošības spilvens, tad diez vai viņu vajag ieguldīt akcijās. Valter, sēdies 10. Nu, redzi, kā. Jā, nu, sēdies nekās. Tas nu, pagad tev jau tur ir cik jau. Bet man pilnīgi pat patiesībā nav ko piebilst, tāpēc, kad ir prātīgi, nu, tā kā es teiktu, nu, veikt ieguldījums akcijās nav neprātīgi. Jā, tieši jā? Tā, vai ne? Jā, tas ir, bet tur ir jāsaprot, ko tu ieguldi, jā. Tad ja, es konsultēšu ar tevi. Drošības spilvens, drošības, es tev vienmēr pateikšu, kad Janiņ, drošības spilvenam tev tā kā jāsild sānus, jā, tu ar viņu neriskē. Tāpēc viņš ir tavs drošības spilvens, ka tu ar viņu nedrīkst riskēt. Kā man patīk riskē. Nu, citreiz, bet ne ar drošības spilvenu. Tātad, devītais apgalvojums. Ne visi autoremonta izdevumi ir neparedzēti tēriņi. Tātad, ne visi autoremonta izdevumi ir neparedzēti tēriņi. Mēs zinām, kad auto mēdz plīst. Jā, nē? Man liekas, ka jā. Jā, nē? Ne visi. Jautājums ar ne. Ne visi autoremonta izdevumi ir neparedzēti. Nu, kaut vai slotas nomainīt vai... Tu tagad pelni sev punktus, lūdzu. Atceries, ka tu sev pelni punktus. Tad šito aizmirsti. Jāpakoncentrējās bija. Ne visi autoremonta izdevumi ir neparedzēti. Nu jā, ne visi. Ir kaut kas ir plānots. Jā. Nu jā. Ko pat ļoti fiksi var paredzēt. Mm-hmm. Jā. Vai ne? Riepu maiņa, jā. Ko es teicu. Es absolūti piekrītu. Vai ikgadējā tehniskā apskata. Jā. Jā. Mm-hmm. Nu, tas nav zibens no skaidrām debesīm. Tas nav neparedzēts. Bet dažiem tā šķiet. Tāpēc nu, tā gluži nav. Jā? Jūsu atbildes bija pareizes. Maleči. Es jau netvaru visu. Man tikai vajag ilgāk, redzēt, tas tā iedziļinās. Tātad, desmitais apgalvojums un noslēdzošais šajā kārtā, jā, tātad saņemamies. Veselīgas finanses sevi ietver trīs elementus – uzkrājumus, apdrošināšanu un spēju aizņemties. Šis arī nav no vieglajiem. Noslēgumam jābūt pamatīgam. Tātad veselīgas finanses, uzkrājumu, apdrošināšanu, spēju aizņemties. Būšu tad veselīgs? Kā veselīgi, bet... Gan jau, ka vēl ir. Tas vārds veselīgi, jā. Man, jo manā izpratnē veselīgi skan citādāk, kā bankas izpratnē veselīgi. Mēs abstrahējamies no bankas. Jā, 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 bet... Kaut kā man... Nu, šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Nu, šaujam vaļā, jā vai ne? Nu, tad... Valter, ko tu saki? Izklausās. Gribētos teikt jā, pelnam bet varbūt punkts. Jāsaka, ka nē, lai es varētu apdzīt Valteru. Personīgi. Man atzīt, kā man pareiz... liktos tā, ka ja tas ir veselīgi, nu tad kāpēc vispār aizņemties? Nu tā. Bet laikam tur neiet pretrunā visi šie. Nu es nezinu, jā. Jana? Nē, nu droši vien, ka arī jā. Bet... Tā arī ir. Es arī saku, kad jā, jo tas, ko tu teici par to aizņemšanos, tev ir arī pilnīgi taisnība, Valter, par to, ka nu, ne jau obligāti tev ir jāizņemās. Šeit ir tāds tas maģiskais formulējums – spēja aizņemties, spēja, ka gadījumā, ja man tad vajadzēs varam, un tas man dzīves kvalitāti uzlabos, tad es esmu parūpējusi par to, ka būs kāds, kurš vēlēsies man aizdot par labvēlīgiem nosacījumiem. Mm-hmm. Lieliski tātad pirmo kārtu esam aizvadījuši. Un pirmajā kārtā Jana ir godam nopelnījusi 7 punktus. Tik maz.
Vai tas ir maz? Tas ir bijis vidējā, jā. Bet kurš tad ir tāds atķērums? Un Valters. Valters ir izrāvies ar 8 punktiem. Es par tām akcijām paskaties, kā. Tas bija tās akcijas bija. Nu, nekas. Vien... Jā, bet, jā, bet mēs līdzīgi domājam. Tu esi jauna, tu vēl vari aizņemties. Es varu aizņemties, ieguldīt akcijās. Tu vēl vari riskēt un visu ko darīt. Jā, nu, bet pēc pirmās kārtas, man liekas, pēc tiem jautājumiem arī pilnībā ir skaidrs, ka ļoti daudz ir tādi, nu, priekšstati, varbūt pat kaut kādi mīti, kas dažiem neļauj paskatīties uz budžeta plānošanu no citas skatu punkta, vai ne? Mm. Un gribas teikt, ka, ja gribēsies sagaidīt citādāku rezultātu, tad ir arī jārīkojas citādāk. Labi, aiziet otrā kārta. Otrā kārta savukārt mums ir drusciņ atšķirīgāk. Tagad jums noderēs atribūtika ar A, B, C, D atbilžu variantiem. Jā, nē, liekam mierā. Tātad otrā kārta ir atrodi īsto. Tātad būs 4 atbilžu varianti uz jautājumu, un jums jāatrod tas īstais. Vēlams tas, kurš jums dos 1 punktu. Ja? Tātad aiziet otrā kārta. Kam nav iespējams aizņemties naudu? A, B vai C vai D? Nekam? Izglītībai, vecumdienām, ceļojumam. Kuram no šīm 4 lietām jūs nevarat aizņemt iznaudu? Tādā pārnestā nozīmē vai... Tiešā. Nu, nevar aizņemties. Es domāju, ka vecumdienām. Jā, pareizi, tieši tā. Nu, modelējam situāciju, ja ir pensijā, nu tad paņems jā, pensijas jā. Kredītiņu. Jā. Nu, tieši tai pensijai mēs kredītu nepaņemsim. Ne? Ļoti labi. Nākamais jautājums, kad jāsāk domāt par uzkrājumiem pensijā, ja jau mēs par to pensiju runājam. Tātad A, kad līdz pensijai palikuši vismaz 20 gadi, B, ja esi droši, kad izvilksi līdz pensijas vecumam. C, kad strauji krītas nekustamā īpašuma cenas vai D no pirmās darba dienas? Es teikšu, ka D. Man ir divas atbildes. Galvenais tagad nenošpiko no Valtera. Nē. Bet vari špiko. Es domāju, nu jāsāk domāt, es teiktu D arī, bet es šoreiz teikšu citādāk. Lai ir tie citādāk atbildi, ka 20 gadi, tad pensija, nu tad, tā, tad es tā nopietni sāku tam pievēršies, es teikšu tā. Tagad es droši vien pareizi nedaudz... atbildi ir nē, jo ir jāsāk domāt jau nu, kad par to, bet ja mēs to nedarām, līdz ar to es to neesmu darījis, jo tad, kad man bija pirmā darba diena, tas bija 18 gados, es noteikti par to nedomāju. Es par to sāku aizdomāties, gudīgi sakot, tikai tāpēc, Jāni, mēsē. Tev ir ļoti loģisks attaisnojums nepareizai atbildē, bet es tev tā kā, nu, kaut mēs tādā ziņā... Mēs tev nenosodam. Jā, mēs tev nenosodam, bet tagad tu ļoti labi zini, kā mamma saviem diviem dēliem, kā tu viņiem iemācīsi, nu, kā tu tur no tās pirmās darba algas būtu jādarā. Jo es drucīgi pat vainīgi sajūtos, ka es tev tāpat tagad tik nešpiko no Valtera. Jā, es tiešām, viss es tagad... Nākamreiz teiktu, špiko. Nē, es nešpikoju, pat nē, es vienkārši saprotu to, ka kā ir reālajā dzīvē un kā ir uzrakstīts jautājumā. Bet tikai mēs par šeit to? Arī drusciņi tomēr gribam nodot ziņu par to, ka patiesībā tiešām, jo ātrāk tu sāksi, jo laika ziņā tur tie saliktie procenti tādu maģiju izstrādās, ka pēc tam tiešām būs tās bezrūpīgās vecumdienas, kādas mēs katrs noteikti gribētu. Tātad trešais jautājums, kurš no šiem apgalvojumiem ir pareizs? A. Tavu kredītvēsturi var ietekmēt nesamaksāts rēķins par internetu. B. Kredītu reģistra dati ir slepeni un nav pieejami bankām. C. Izsniedzot kredītu, banka nevar zināt tavas iepriekšējās saistības. Un D. Ja tev pirms 5 gadiem bija grūtības ar kredītu atmaksu, tad piešķirot jaunu kredītu, tas vairs netiks ņemts vērā. Izturam šo pauzi, jo jautājums atkal nav varbūt nemaz netik sarežģīts arī. Nu, vai nesmaksāts rēķins par internetu, es domāju, ka tik traki arī nav, bet... Bet vispār man liekas, ka ir gan. Tu tagad pēc loģikas principu jā. Vai pēc, jā? Nu, nē, loģika šoreiz ir tur garderobē palikusi. Es domāju, ka arī banka ir arī fleksibli un arī ļoti saprotoša gadījumos dažādos, bet jāsdomā, kāds atkal ir tas loģiskais vai tiešām pareizā atbilde. Loģiskā. Meklējam pareizo atbildi.
jo prasīts ir, kurš no šiem apgalvojumiem ir pareizs. Es teikšu A tomēr. Labi, atbilde ir pieņemta. Jana? Nu, kurš tev drīzāk ar tevi rezonē? Tā kā jābūt ļoti grūtīgas, kārtīgam. Protams, ka tur ir kaut kādas... Bet cik lielas grūtības man ir jautājums? Neiedziļinamies, cik lielas. Tas, es teiktu, pat nav tik svarīgi šoreiz. Nu, tad es arī būšu tā, nu, tad tik principā. Pareizā. Jā. Būs tā pareizā. Nu, tā arī ir, jo šeit ir runa par to, ka var ietekmēt. Tu, protams, jau atkal loģiski meklēji pamatu, cik stipri var un cik ilgi var, un vai tiešām tad mani nu, tā kā noraidīs. Nē, šeit neiet runa par tos, to intensitāti, ja sodam, vai nu, tā var teikt tām sekām, bet to, ka tas var ietekmēt, tā pilnīgi noteikti ir taisnība. Katram nomaksātajam rēķinam ir nozīme laikā nomaksātam vai nelaikā. Tātad nozīme attiecīgi pozitīva vai nē. Tātad ceturtais jautājums. Cik lielam būtu jābūt drošības pilvena uzkrājumam? Viena mēneša izdevuma apmērā, divu mēnešu izdevuma apmērā, trīs mēnešu vai tāda konkrēta apmēra nemaz nav? Kā no kuram? Ir kaut kas dzirdēts par to? Kaut kas dzirdēts ir tikai. Kādreiz jau man liekas noteikti, kāds jums ir moralizējis. Jūs noteikti esat dzirdējuši. Nu, kas tie ir tā pareizā rīcība? Nu, es domāju, ka vismaz trīs mēnešu apmērā jābūt, lai ir tāds stabilitāte. Vai divu. Divu vai trīs, tāpēc, ka viens ir nedaudz par maz, tur jābūt. Viena auga vai ne? Jā, man šeit nu, divi vai... Ne tik ļoti auga, tā kā uzkrājums. Tas ir tas, kas tev katru mēnesi, ja tu zini, ka tev zini, kaut, zini, kaut kur ir kaut kāda neparedzama izdevuma, ka tev ir jābūt kaut kādai summai jau no atpūtē. Šeit ir tie neparedzētie. Nu, vismaz, ja vārds uzsvērs uz vismaz, tad divu. Vismaz bet, ir uzsvērts vārds bet, vismaz. Bet, ja ir, tad... Nu, aiziet. Nu, vai dažādāk, teikšu C. Nu, redz, Jana, C ir arī pareizā atbilde. Jo, nu, tomēr paldies, ir pati... tomēr ir, nu, tā pareizā rīcība patiešām ir, ka tu turi drošības pilvenu īstermiņa problēmām, un trīs mēneši tomēr ir pietiekams īstermiņš. Jā. Jā, divi mēneši es teiktu, ka būs drusciņi par īsu. Nākamais jautājums. Kādu funkciju veic apdrošināšana? Nu, šeit drusciņi jau tā kā vairāk, jā, no tādas, varbūt, finanšu nozares aspektiem, bet ļoti svarīga lieta. Tātad, vairo veiklu finansistu maka biezumu, B, dod iespēju uzkrāt neparedzētiem izdevumiem, C, dod iespēju aizņemties mājoklim un auto, jo apdrošināšana ir obligāta bankas prasība aizņemoties auto un mājoklim. Vai D, nodrošina paredzamākas ģimenes budžeta izdevumus? Es laikam teikšu C šoreiz. Man ir divas versijas arī, bet... Paņem šoreiz trīs versijas. Vai paņem trešo versiju? Ārprots, ka būs sarežģīti, bet, nu, dodies pie aizņemties mājoklim un auto. Bet mēs apdrošināmies, kur mēs ceļojam apdrošināmies. Mēs... Bet tas nav viss obligāti, bet tā, ka tev banka... Kādu funkciju veic apdrošināšana? Nu, aiziet, jā. D. Nodrošina paredzamāks. Nu, ne C, ne D. Nu, jā. Jo B... Viņš patiešām apdrošināšana tev ļauj iespēju uzkrāt tādiem neparedzētiem dzīves gadījumiem, piemēram, nu tu nevari sakrāt pilnīgi visam, ja nodeg māja vai tur nezinu, kaut kas notiek ar veselību vai ar dzīvību, vai ne? Teorētiski tu vari, bet tad tev būs nesamierīgi daudz no savas algas jāuzkrāj un ļoti arī ilgi, bet ar apdrošināšanu tu šīs tev neparedzamās lietas riskus ar apdrošināšanu tu vari dabūt jau mierīgu sirdi tagad un tūlīt, ja? Nu tā, sastais jautājums. Ko nozīmē plānot budžetu? Tas tādai atelpai. A. Apzināties visus izdevumus un saprast, kur tiek tērēta nauda. Tieši tik vienkārši. B. Veidot uzkrājumus. C. Īstermiņa un ilgtermiņa mērķa izvirzīšana. Un D. Viss kopā. Kas precīzi? Pasakam. Es A vai D. Jūs tā kā komandā vai ne, katrs tā, par sevi? Es domāju, ka tas ir viss kopā. Nu, tas būtu loģiski, jo tas plānot budžetu, nu, teiksim tā, ko nozīmē plānot budžetu, ir pirmais. A.
variants, it kā, bet veidot arī uzkrājumus. Tas arī ir tas budžeta plānošana, kas ir ietverts. Visus izdevumus jā. Un neko nedara ar jā. To. Nu, tad kaut ko vēl vajag klāt. Jā. Nu, ļoti labi. Pareizi mēs pareizi sapratām. Budžeta plānošana nav tikai tabulīnas sastādīšana. Jā, tas ir tikai pirmais solis. Tas ir tikai tāds pirmais solis. Nu, bet budžeta plānošana, tiešām, ja tu gribi, lai tās tevi ved uz tādu finansiālu labklājību, nu, tur jā. Ir daudz lietiņas, kas tev jāsāk praktiski darīt. Pareizi. Jā. Pēdējais noslēdzošais šīs kārtas jautājums. Tātad, drusciņi ar cipariem. Jā. Ja, nu, tā kā mums pirmajā kārtā bija tāds niknāks tas pēdējais, ja, tad noslēgums arī šeit. Tātad tu noguldi 100 eiro ar uzkrājumu likmi 2% gadā. Inflācija tajā gadā ir bijusi 3%. Tātad pēc gada par to noguldīto naudiņu, par šiem 100 eiro, tu varēsi nopirkt vairāk nekā šodien. Tieši tik pat, cik šodien, mazāk nekā šodien, vai to nevar novērtēt. Tātad... 100 eiro uz 2% noguldam, gadu turam, tajā gadā inflācija ir bijusi 3%. Tātad, varēsiet nopirkt vairāk nekā šodien, tieši tik pat, cik šodien, vai mazāk nekā šodien, nu, vai to tā. Nevar novērtēt? Es domāju, ka to nevar novērtēt. Nu, tieši tā. Man arī kā gribētu tos domāt, bet droši vien ir kaut kāda konkrēta, pēc ka tas ir jābūt kaut kādai konkrētai. Bet jau nav mums stiprā pusi. Bet droši vien, ka var tomēr novērtēt, ja ir konkrēti, nu, vienīgais, ja tur saproti. Bet kāpēc tur tāds bija jāuzraksta? Jā, kāpēc? Vai ne? Smadzenes jau nu, tieši šajā brīdī. Lai liktu padomāt vairāk, par to, vai to vairāk. It kā šķicēt viltīgi, it kā šķistu, ka tu iegūdi uzkrājums, jā, bet tā inflācija ir bijusi, ka likās šķiet, ka ir mazāk nekā, vai ne? Nu, 2 un 3 nav viens, un tas pats nu, it kā. Tā izskatās. Bet pēc gada varēs nopirkt. Vai ko tu, ko nu, tu teiksi? Pie vienām sāpēm. Jā, es teikšu es arī. Man ir bail teikt kaut ko citu, jo, lai atkal nav kā. Mazāk nekā šodien. Jā, nu, jā pareizi. Nu, tā vajadzēja, nu, halo. Kā mēs pačakarējām? Jo tā inflācija būs apēdus tos jā, divus uzkrātos nu, procentus. Bet kāpēc mēs gribam sarežģīt? Es jau gribēju sarežģīt, ne kaut kā tur zemtekti ir tam jautājumu. Mēs jau jūs esam kārtīgā stresā. Kā lai saka, tā inflācija ar smaidu mēs, vai ne? Nu, kāds ir, ko tu raudāt? Jā. Nu? Vai arī tas ir tāds bubuls, ko patiesībā, nu, kas to zina, kas viņai prātā, tā inflācija, ko tur viņa nodara vēl ar tiem uzkrājumiem? Man tā inflācija jau ir iedzinusi tagad stresā. Kas to var novērtēt vispār? Vai, to var vispār novērtēt? Vai ar to vispār kaut ko jā. Var saprast? Nu, zināma taisnība tur patiešām šī brīža apstākļos ir. Ai. Nu, labi, jā, otrā kārta mums ir noslēgusies, un otrās kārtas rezultāti jums ir, nu, es teiktu, kā jūs tos uzdevums risinājāt, tikpat brālīgi jūs uzdevums nopelnījāt. 4 Valteram, 4 Janai. Vai, nu, tad jau pat ir. Es esmu progresējis. Es tev dotu 5, bet ir 4. Tu pieraksti, ja tos punktus? Protams. Ah, ja gadījumā kaut kas jānoju. Nu, protams. Tā kā nezinu to zelta kausu sāru. Atgriežamies apakaļ pie spēles, un šī ir trešā noslēdzošā kārta, kura savukārt ietver arī zināmu stratēģijas momentu. Tātad, jums katram būs iespēja izvēlēties uzdevumu pēc noteiktas grūtības pakāpes. Zaļš uzdevums nozīmē vieglākais uzdevums no šiem trim pieejamajiem, bet tas nesīs arī mazāko punktu skaitu, tātad 5. Ja iesiet vidusceļu, vidēja sarežģītība dos iespējams 10 punktus pie pareizas atrisināšanas, vai ejam uz visu banku un ejam uz sarežģīto sarkano un potenciāli riskējam ar to, ka nopelnam 15 vai neiegūstam neko. Līdz ar to, nu, taktisks lēmums no jums. Izraut uzvaru, jā, novērtējam pretinieku. Es arī gribētu vai. Pa vidu. Ne, es jau varu riskēt, un tad es nebūs kauns, ka es esmu izgāzusies, vai ne? Tas ir ļoti sarežģīts, ļoti sarežģīts. Nu, salīdzinājumā ar zaļo, tas pilnīgi noteikti ir sarežģītāks. Bet ja Valters ņem 10, tad man jāņem 15, lai es varētu izraut uzvaru. Bet nekas, ja es arī... Tur tava loģika ir dzelžena. Jā, nu tad man nav variantu, man jāņem 15, Valter, paldies tev. Vēl tu vari pierunāt, Valter, tomēr ņem zaļo? Es varu ņemt zaļo, gribi. Ņem arī dzeltano, nē, ņem, ņem. Nu, labi. Nu, labi, tad... Tad es ņemu zaļo, tu dzeltano. Tā, gribi? Redz, kāds džentelmenis. Nu. Paldies, Valter. Valter, tātad došu tev baltu papīra lapu. Un zīmīgi, kad zaļas krāsas flomasteri,
Tagad mēs drusiņi novērtēsim tavas arī mācinieka prasmes. Nav, bet labi. Bet tas šajā gadījumā nebūs noteicošais. Tev vienas minūtes laikā, laiks būs viena minūte, vienas minūtes laikā lūdzu uzzīmē 5 eiro banknoti. Nu, te pa vidu tā, ja var jā, ne... Jā, droši, 5 eiro banknoti un 5 punktus nopelnīs tad, ja 5 eiro banknotē ir vismaz 3 atpazīšanas pazīmes. Mēs saskatām tur. Kā tad es te iekšā varu dabūt to spīdīgo līniju? Galvenais iezīmē, kur, kad viņai tur jābūt. Tas gan. Vai... Vai mēs jau varam viens otram drucīm palīdzēt, vai nevaram? Kā tu izvēlies? Vai tu sacenties, vai tu... tu izvēlies sacenties? Tu taču zilā krāsā vispār, jā? 5 eiro jau ir zilā. Nu, sākā. Tad tu izvēlies gudri to, tas kas tev tagad konsultē. Nu, es jau to draudzīgi, mēs jau draudzīgi. Valtars man arī palīdzēs. Ja, nu, te kaut kā tā, ja bija ierakstīts. Un te kaut kur bija tas... Nu, jā. Nu, attēlus vispār neatceros. Nu, tad uzzīmē kaut ko pa vidu. Bet kas tur bija? Jā, pēdējās 10 sekundes. Tev vajag 3. Es saprotu. Kaut... Nu, tā. Burti ir atsevišķi un cipari, vai tas ir... Nu, tas tomēr kaut kas bija. Bet kaut kas ir uzzīmē apli vismaz kaut kāda. Kaut kas tur bija. Kas tur nu, kaut bija? Kas tur bija? Nu, vajag brīvi pieminēks vai kaut kas bija. Nu, tur bija. Nu, beidz arī visādi eiro. Nu, tur viss kaut kas bet varēja būt. Arī Milda, man liekas. Vā, kaut ko pateikt nepareiz, tad es vispār. Mildi, man liekas, ka nē. Labi, laiks ir pēc. Man tik ļoti Valter patik, tu vari parādīt. Man mājās ir šitādas. Nezinu, kādas ir citiem. Tas nozīmē, kā mēs neskatāmies uz to naudu. Drīz kā tāds M varētu būt, es nezinu, kāds. Aktatīgi liekā. Maltas. Redz, ozolu mēs atceramies, vai ne? Krišānu varu. Mēs visu to atceramies. Es atzīšos arī kaunā kaut kādā. Jo patiesībā tad, kad man bija jādomā, ko es zīmētu 5 eiro banknotē, man nebija tas ozols tomēr attāvs atmiņā, un tad es sapratu, ak, mans dievs. Tas jau ir kad cits laiks un citiem pagājuši. Tā taču cita ēra. Bet izmērs ir. A, vispār. Un jau izmērs ir Valter. Vispār varbūt, ka vēl tos 5 punktus var izrādāt. Domāju, ka varētu, jā. Ja mēs būtu baigi tādi strīdīgi, tad mēs vēl varētu... Bet tas aplīts, pusaplīts arī. Nu, kā ir, nu labā. Nu, bet tomēr teiksim, ka tā precīzi Vīzes trīs, nu tā pietrūka pusīte no tās astītas, jā. Tur vēl vajadzēja pievilkt, bet tu biji ļoti tu. Jā. Vispār ļoti laba doma, kad mēs domājam, kad mēs varētu darīt tā, ka tu biji tik tuvu, ka tu esi pelnījis divus ar pusi punktus. Oh. Tas ir uzdevums. Kā es izvilku tev divi ar pusi punktu. Pagad, uz tavs jātājumu vilksim tevi kopā. Jā, jo nu, vismaz taisnis tur tu uzvilku, pat tiešām gan drīz vai precīzā izmērā. Nu jā, var pat norēķināt. Tā jau ir prasme. Tā jau ir prasme, kura ir pelnījis vismaz divi pusi punktus. Tā kā, forši, paldies, Valter, tā kā tu esi savu darbiņu pat pabeidzis. Ko es ar to jau domāju? Nē, viņš man nopabeidz, viņš man te konsultēs. Jo, tas jau tur darīja. Jā, man ies galīgi švakari. Nu, tad Jāna savukārt izgāja uz lielāku risku par dzelteno. Tātad aiziet vienas minūtes laikā, tev šis uzdevums ir jāatrisina. Tātad palīdzēšu nosīt. Šodien piens maksā 1,20 eiro, desa 4,80 un sieras maksā 4 eiro. Cik daudz naudas tev vajadzēs pēc gada, lai nopirktu to pašu pienu, sieru un desu, ja inflācija ir 2%? Tā. Atkal tā mistiskā inflācija, ka to taču nevar nekādā veidā nokontrolēt. Baigi vienkārši. No, sajūtas. 20, tu saki, 10, 20. Ka, jā, 10, 20. Precīzi man 10, 20. 20. Kā tu tiki pie šīs atbildes? Nu, es tev varu rēķināt. Tātad, saskaitīju visu kopā, man iznāca 10 eiro. 10 eiro, 10% būtu 1 eiro. Jā, ja būtu inflācija 10%, bet no 2% ir 20 attiecīgi, 10 eiro un 20 centi. Ļoti labi. Nu, malacis. Tomēr nav tik tāda ar manu matemātiku. Tomēr nebija sarežģītības pakāpe tik milzīga. Jā, vispār kaut kādā ziņā, bet šeit bet ir tas āķis. Tu neuzķēries uz āķa, jo tu izgāji patiešām tādu, nu, tādu optimālo ceļu. Tu saskaitīji, cik kopā maksā tā desa, sieras un piens, vai ne? Bet ir cilvēki, kas savukārt vienkārši
iegūšu, nu rūpīgi, jā, jā, tad 2% tur, 2 tur, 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 un tad bet es atzīšos, vienu brīdi man bija tā, bet es sapratu, neies krastā šis viss pasākums, jāskaita kopā. Kaut kas ir tomēr, pateicoties skolai, jāsaka paldies. Un man. Un, nu, protams. Matemātikas skolotāji var būt laboties. Un ekonomikas. Jā, es teiktu, ka jā. Šīs ir tās prasmes, finanšu kas ir, jā, tur krustojās, vai ne? Tas nav tikai viena mācība priekšmeta prasmes. Fū, ja jūs zināt, cik es labāk jūtos. Un mēs saskaitām punktus kopā. Jā. Pirmā, otrā, trešā kārta. Pirmajā Valters tur tā kā nostūrēja pa priekšu. Otrajā kārtā. Kā jau beigas jau ir. Jā, jā ne, nopelnīs 21 punktu. Un līdz ar to atkal, cik gadu tik punktu? Atkal izrāvus uzvaru. Tu esi godam nopelnījusi rūpēties par šo te draugu, ko sauc par naudas koku. Jo mēs esam noskaidroši, ka viņas rokās šis naudas koks būs drošībā. Paldies, ja? Un paldies arī Valteram, kurš man iedod tādu iespēju uzvarēt. Deva tādu iespēju paņēma mazāko. Valteram atbrauc reizēm aplaisti to naudas koku, lai bet tu varēsi arī aplaisīt, lai tu nedomā, ka tu nelaistīji. Uzlēj uz reizi jau. Man bail, varbūt tur kaut kāds speciālais ūdens jālē, lai vairāk. Nu, tu noteikti praksē pārbaudīs jā. Un sapratīs. Tava intuīcija un gaišā galva tevi nepievils. Nu, lūk, liels paldies, kad jūs atļāvāt sevi par šo tēmu izaicināt. Man liekas, ka jums gāja ļoti labi. Paldies, Evī, paldies jums uz reiniņā tev. Jā, jā. Brīžē bija ļoti man bija stresiņš sākumā. Goda vārds, man tā kā skolā, tā kā eksamenā, domāju, nu, ko es tagad kaut ko pateikšu, nu, to, nu, kā tad tas būs, bet īstenībā, jā, nav jābaidās, nu, kā, būs nepareizi, un tā, mēs kļūdamies katru dienu, mēs daram, ko varam, lai būtu, lai būtu precīzi un visu izdarīt precīzāk, bet ir situācijas, kurā mēs kļūdamies, un tad mēs zvanam jums ar reiniņu. Jā, tev, un tad reiniņu. Tieši tā, bet man liekas arī, kad, nu, tu tik labi pateici, kad ir situācijas, kurās mēs kļūdamies, nu, tad, ka tas ir cilvēcīgi, ka mēs varam kļūdīties, un tieši ar tādu attieksmi arī principā par to naudas plānošanu un budžeta plānošanu arī ir jādomā. Nu, nesanāk man tur, pieņemsim, tā, kā es saplānoju. Nu, nevis es metu plinti krūmos, bet ar gūtajām atziņām es plānoju tālāk, vai ne? Nu, tā pret tām naudas lietām arī ir jātiec. Galvenais tajā situācijā nekrist panikā, nomierināties, izpūst gaisu, jo ir situācijā dzīves brīži tādi, ka tu vienkārši nespēji loģiski padomāt, tev ir stress, nauda pietrūkst, ir situācijas. Taču ņem naudas tev dod. Bet galvenais ir mierīgi to uztvert, nogaidīt, nesastrēpt karstu un jā, un jā, viss atmokārtos. Un es gribu piebilst, ka patiesībā, ja ir sakārtotas naudas lietas, tad arī stresa līmenis jā. Būs krietni vien mazāk. Tā kā par mazāku stresu. Par uzvaru. Aiziet. Paldies jums. Paldies. Mēs skatīsim, kā ar zināšanām savukārt spīdēs mūsu nākamie spēles viesi, kas mūsu jau redzeslokā ir apvārsnītī jau saskatīti. Tā ir Sanda Dejus un Edgars Barbaks. Bet tas, ko mēs vēl pagaidām nezinām, kādu tēmu mēs viņiem stādīsim priekšā. Un šeit es lūkšu palīdzību. Nu, Jāna, tev parasti labi izdodās. Izdodies paturēšu to burku vismaz tik. Tu paturi burku nu, un ko? Jāna izvēra. Edgaram. Sandai un Edgaram. Nu, jūs redzēsiet. Nu, par kuru tēmu tad mēs spīdzināsim? Nu, mēs viņus spīdzināsim par finanšu krāpniekiem. Urā! Jā! Var pamatīgi gatavoties, studēt jā. Jau, vai ne? Un tad redzēsim, cik labi vai slikti viņiem savukārt ies par finanšu krāpniekiem. Var interesanti, jā. Labi, paldies liels, un tad uz tikšanos nākamajā epizodē.